Ceturtā maiņa laukumā Karpmanis, Kokļins un Edgars Šulcs. Un domājums tagad. Jo, pretuzbrukumā. Norēdījums būs. Norēdījums, bet nebūs norēdījums. Tomēr pārkārtums bija norēdījums, ja netiktu zaudēti vārti. Nu, šoreiz spēlēts ir 3 minūtes un 6 sekundes, redzam. Edgars Apels kļūdās arī Jānis Brakš nespēja noturēt un pat atrodoties ar muguru pret vārtiem. Romāns Starčenko raidīja arī Edgara Lūsiņa sargātajā cietoksnī. Spēlē pret Mīnskas Junestu, bet torpēdo, kas cīk. Atspēlē partnerim, Aleksandru Almsergajam. Lūsiņš šoreiz neveiksmīgi nospēlē, nospēlē neveiksmīgi vārts. Rezultāts jau kļūst 2-0. Autors, viņš kopā ar saviem maiņas partneriem Sergeja Aleksandra un Antona Kamisāro bija laukumā. Esam atvairī rips vārts priekšā. Edgars Lūsiņš un Kristaps Sotnieks ar Iļu Demīdo nespēja. To esi tālāk. Tas ir loģiski. Rezultīvākais, labākais, meisterīgākais. Arī no viens no pieredzējušākiem. Rifels aiz vārtiem. Vārti priekšā. Es saku jau tu vārtiem un Rifels tiem kā turpretē negribētu. Mums negribētu. Jā, aizsargs ar Goku. Viņu aizsargam bija iespēja piekļūt tuvāk vārtiem. Lūsiņš ir aizsegs arī zināmā mērā. Lūk, šeit cīņa ir jāsaidz un aizsegs jau ļoti tuvu ir tur, kur iemetiens. Pieslēdzies aizsargs arī šo kombināciju noslēdz. Tagad tik un tā viens spēlētājs jau ir priekšā. Līdz ar to neitruzē mūsu aizsarga metienam. Un tagad ir par vārtos. Beidzot. Un tas pie klubna. Jā, Tomašs Klubna. Gūs savus trešos vārtus šajā. Sāk periodu ar gūtajiem vārtiem, redzam Kristaps Sotnieku piespēli un metiens. Tomašs Klubnas izpildījumā pieredzējušais Tomašs Klubna, čehu leģionārs. Spēcīgs un galvenais. Francis. Nu, tagad būs norēdījums mūsu komandā. Jā, nu nevajadzīgs norēdījums viduszonā. Nu, nebūs norēdījums. Edgars Lūsiņš atvairīja. Atsita ripu. Torpēdo spēlētāju ripu. Redzam, Gruņikovs atspēlē. Un šeit atsita ripu. Trešīnska metiens. Un, nu, ļoti asas leņķis bija Agarodņikovam. Bet... Jāķerdi. Torpēdo aizsardzības zonā. Uzbrukums turpinās. Un tā visai neveikli tvēr ripu Ivans Polaškovs. Ripa vārtu līniju nešķērsoja. Redzam, viņš pat neredzēja, kur viņš bija, bet uzreiz arī pretuzbrukums jau uz Rīga 2000 vārtiem. Un ļoti efektīgs spēka paņēmiens Rīga 2000 aizsargs. Bez pārkāpuma galvenais. Jā, bez pārkāpuma, kas ir galvenais, bet, nu, domāju, gan iespaidīgs. Pagūs, iespēli, jā! Lieliski šeit mums spēlēja. Tomašs Klubna gūs savus ceturtos vārtus. Izveidojās ļoti ātrs. Tāpēc neparādīs parādi gan. Šeit Renārs Demiters bija tas, kurš izdarīja šo spēku paņēmienu. Jā, Klubna ar Armandu Bērziņu un ļoti meisterīgi nospēlēja Armands Bērziņš. Arī Tomašs Klubna neļāva sev kavēt pretinieku aizsargā. Galās piespēles no savas zonas un uz zilās līnijas izveidoja šo vairākas bīstamas uzbrukumas. Acīm redzot, tas ir tāds mājas darbs, noskatīt, kā mūs ir labi atņemt. Arī pa jāpiespēlē. Piespēle metiens. Vēl viens un ripu vārtos! Koklins, ceturtais trīnieks būs panākums, bet sākās šoreiz ar Koklina divu cīņu, viņš atņēma ripu. Viņš to atvairīja, jo viņš pārvietojās vārtos. Lūk, ar ko viss tas sākās. Redzam, Koklins ļoti acīgi pamanīja Edgars Žaltkovski. Otrs aizsargs devās palīgā, atstāja Žaltkovski un 16. Minūtē 3-4. Nu, rezultāts jau daudz cerīgāks. Viss piecinieks un lūk. Jāstum nost, jāstum projām. Un tāda neliela pagrūstīšanās. No tāpēc, kad bija mēģinājums izcist ripu no cimda vārts. Andrejs Trešīnskis. Ar Armandu Bērziņu šķiet iesaistījās tādā neliela. Iļa Demīdovs arī ir klāt, protams, kā tu bez viņš. Labi, atņemt arī pat vizīt Daniļiņš. Labi, iespēlē. Tagad ir jāiemet. Un šis brīnums, ko mēs arī piesaucām, beigās bija izveidojies. Jā. Un uzbrukums turpinās. Ankipāns tas bija, un tagad viņš arī turpina uzbrukt. Jā, nu ļoti labi iespēja bija. Lūk šī pēdējā epizode, pēdējā cerība, pēdējā reālās iespēja. Jo droši vien, kad traucēja viņš Girtam Ankipānam izdarīt šo neprecīzo metienu.
Un skans. Ar to spēle ir beigusies. Sirēna par spēles beigām. Rezultāts 4-3. Torpedo, kas cīnās uzvar šajā spēlē.